Matrize ir sadarbības platforma, kurā satiek zinātne un industrija. Un tas ir auglis mūsu tādai darbībai, kurā mēs analizējam, kā tad organizēt vislabāk šo sadarbību starp industriju no vienas puses un akadēmisko pasauli no otras puses. Un sapratām, ka viņiem abiem ir drusku atšķirīgi mērķi, krietni atšķirīga filozofija, un sapratām, ka katru zinātnieku pārtaisīt par industriālu projektu vadītāju arī nav iespējams, jo tad zinātnieki beigsies. Un tāpēc mēs uztaisījām šo starpnieku organizāciju, kas ir daļa no mūsu Cieto fizikas institūta, kā starpnieku starp industriju un akadēmisko pasauli. Un šis ir savā ziņā veiksmes stāsts, jo mēs viņu aprobējām vietējā tirku un saņēmām ļoti pozitīvu reakciju. Mums uzlabojās gan arī viss mūsu attiecības un formālie rādītāji sadarbībā ar industriju. Viņi palika ātri un vienkārši. Pirmkārt, tie ir cilvēki, kas strādā ar industriju. Viņi saprot industrijas tās vēlmes, termiņus, piegājienu, biznesa valodu. Viņi ar zinātniekiem arī māk sarunāties. Ar pacietīgi, ejot pie viena, otra, trešā, savācot vajadzīgo komandu, noliekot pareizi prioritātes, saprotot realitātes. Ja kaut kas neiet, tad komunicē ar nevis gaida līdz termiņam. Ja? Jo biznesa valoda viņa ir ļoti specifiska. Viņi prasa atklātu pieeju, ļoti lielu caurspīdīgumu un fokusēt uz vienu mērķi. Blakus mērķi bieži vien pat nav svarīgi, bet par to jārunā, ja kaut kas blakus parādās, kādas iespējas. Un biznesam ļoti raksturīgi vienā brīdī jau pateikt, stop, šito beidzam. Kā beidzam? Nu tā beidzam, tas normāli. Tāpēc, ka mainījās prioritātes, rezultāti varbūt nebija gaidītie, mēs ķeramies pie nākamās idejas. Ārvalsts tirgus, kurā mēs gribam iegūt arī industriālus partnerus, klientus. Un darbs ar šo tirgu prasa vairāk pacietības, ja mums tur mazāk pazīst. Un arī tāpēc mēs viņu šo platformu nosaucām par Matrize. Jo ir viena lieta, ka jūs iet pie uzņēmuma un sakat, jā, mēs esam from Institute of Solid State Physics, Cieto fizikas institūts. Ok, viņš jau tev ieliek plauktiņā, kur noklausās rūpīgi, bet par biznesu īsti tev nerunā. Ja tu saki, mēs esam no Matrize, mēs sadarbojamies ar industriju, viņi saka, varbūt parunājumu, ko jūs varat, ko jūs mākat? Mums pavisam citas sarunas sāk veidoties. Jo mēs ticam, ka šeit ir liels potenciāls tam, lai veidotos augsto tehnoloģiju uzņēmumu. Viņi vēsturiski šeit vienmēr ir bijuši, un es ticu, ka viņi arī būs. Mums ir tikai jāizveido nacionāli tādu ekosistēmu, ka viņi šeit arī paliek. Ka viņi šeit arī attīst savu ideju, un tas ir tas, pie kā mēs strādājam.